Thank you very much. Zunächst möchte ich unser Berichterstatter, Herr Balz, danken für ein gut ausgeglichenes Bericht. Es hat nur 13 Punkte. Das ist etwas, was wir alle eigentlich sehr einfach und sehr schnell durchlesen konnten. Und seine Erklärung, ich meine, es hat das Ganze ein bisschen erweitert und im Ganzen kann ich das alle unterstützen, was der gesagt hat. So, Dankeschön, Herr Balz. I switch over to English a little bit, and it's a thought a little about where we are, not only in Latvia, but in the European Union and in the future. See, the way I see it, monetary union is an important aspect for economic coherence in Europe. Monetary union, in a great way, makes sense. In the Baltics, this has both an economic dimension and a geopolitical dimension. So for Latvia, the economic dimension, a number of speakers have mentioned it, it's quite clear that with greater stability and certainty as to the currency, it will foster more business activity, it will foster investment, and it will foster job growth. And if there are some speakers who say, well, there's a difficulty in Latvia and some other countries that not everyone has the same high standard of living as in some other member states, well, then you have to ask the question, how the hell can you have a high standard of living? You have to have the right circumstances to foster economic growth. So being part of the euro, I think this is an important aspect. Now, there's also a geopolitical aspect which is should not be so lightly glossed over. Latvia spent the better parts of 50 years occupied by the Soviet Union. 20 years ago, a little more than that, we regained our independence, and we've undergone a rather long process of reintegration into the European family of nations. And joining the euro actually is the last big major step that our country will be taking. We joined the European Union, we joined NATO, and now we're joining the Eurozone. So it's a reintegration, a reconfirmation of our geopolitical role in the world. But being in the euro, neither for Latvia nor for the other member states, is enough. Because if the magic wand was having the euro, we would all be very rich. And all of our societies would be very happy and there would be no unemployment. But unfortunately, not all of these points are true. Actually, none of these points are all true in any member state. What we need, together with monetary union, is an open market. And I think that, especially from this committee, it's important for us to underscore again the importance of the single market. We know as a fact that it is not completely open, especially in the services sector. And if we have the benefit or the potential benefit of monetary union without the addition of a fully functioning single market, we will not be able to reap the benefits, neither my country nor other Eurozone countries, of the potential that we have. And of course, the further potential is the trade negotiations which will now be opening up between the European Union and the United States. This is also a part of it, but I think it's silly for us to dream of a free and open trade with the United States if we don't even have that within the European Union. So there are many obstacles that will still be ahead in coming to an agreement with the U.S., but certainly our own backyard is something that we should take care of. So monetary union is an important aspect, but market union, single market, I think is overriding, and this is what we need to complete as well. Finally, I'll switch over to Latvian. I see we have the translation. Es gribu izteikt pāris vārdus par vairāk kolēģu izteiktām bažām vai jautājumiem par banku sektoru un nerezidentu naudām. Atgādinājums, kā mūsu ziņotājs Balcakungs teica, ka Latvijas banku sektors, ja pretī pārējo tautsēmniecību, ir apmēram 130%. Tas ir viens no vismazākajiem banku sektoriem, kāds Eiropā ir. Ja vidēji mums ir kaut kur 370, nemaz nerunājām par tādām valstīm kā Kipra, kur tas bija 8 reizes lielāks par tautsēmniecību kopumā. Tātad tas risks... 170? Jā, es nezinu, tulkojam, tātad Eiropā vidēji 370, Kiprā 800%.
ja mēs tātad varam saprast, ka tas sektors kā tāds ir jau salīdzinoši mazs, un viens mazs sektors nevar pats par sevi viegli rast lielu satricinājumus pārējā tautsēmniecībā. Protams, šajā sektorā pār pa 40% noguldījumu ir nerezidenta naudas, kas, ja tas sektors būtu ļoti liels, varētu būt lielākas bažas, bet tas sektors nav. Tas ir pirmais punkts. Otrais punkts ir, ka Latvijas banku uzraugs jau tām bankām, kuras īpaši aktīvi strādā nerezidenta naudām, viņiem ir daudz augstāks un stingrākas kapitāla pietiekamības prasības nekā pārējām bankām. Proti viņiem jāspēj izturēt triecienu, ka mēneša laikā, 30 dienu laikā viņiem zūd puse no visiem depozītiem. Tik liela kapitāla pietiekamība viņiem jau šodien tiek pieprasīta. Un šīs bankas, viņas ir nedaudzas, kuras nodarbojās aktīvi nerezidenta naudām, viņas nav aktīvi iesaistītas Latvijas tautsēmniecībā. Viņas nekreditē Latvijas tautsēmniecību. Tātad viņas ir daļēji atrautas no plašās banka darbības, kas saistās ar uzņēmējiem un ar mājsaimniecībām. Un trešais punkts, kas jāatceras par šīm nerezidenta naudām, ir pamatā visi tie darījumi, kas notiek Amerikas dolāros. Nevis latos, nevis eiro, bet tieši Amerikas dolāros. Un lai šīs bankas, kuras biznesa modelis pamatā ir apkalpot nerezidenta naudu, lai viņas var noturēt savu biznesa modeli, viņiem ir ļoti svarīgi, ka viņas var noturēt atvērtus Amerikas Savienotajās valstīs korespondējošos kontus. Tagad mēs šorīt mums bija diskusija par direktīvu un par regulu, kur Eiropā mēs tagad stiprināsim naudas atmazgāšanas, nelegālās naudas aprites iespējas Eiropā. Faktiski, ja mēs esam godprātīgi un izanalizējam, mēs tuvināsim Eiropas prasības tām, kas jau ir Amerikas Savienotajās valstīs. Un pirms vairākiem gadiem manā valstī, dēļ tā, ka vairākas bankas, kuras tajā laikā smagi nodarbojās nerezidenta naudām, neatbilda Savienoto valstu prāta prasības pret naudas atmazgāšanu, viņiem slēdza korespondējošos kontus Amerikā, respektīvi tās bankas pazuda, jo viņa biznesa modelis pazuda. Tātad tās bankas, lai noturētu savu biznesu, viņas ir spiestas ar likumdošanu, kas ir ārpus pat Eiropas Savienības, varētu teikt vēl viens uzraugs, lai uzturētu savus korespondējošos kontus un būtu tiesīgas rīkoties ar Amerikas dolāriem. Viņiem ir lielas prasības zināt savu klientu un nenodarboties ar nelegālām naudām. Tātad mums ir Latvijas valsts kontrole, Eiropas kontrole un tad vēl trešā kontrole ārpusē. Tātad es nesaku, ka viss ir uz mūžīgiem laikiem droši, bet es gribu atgādināt to, ka mana valsts ļoti labi apzinās šo situāciju un, kā Baltskungs pareizi teica, ir uzstādījusi kontrolas un, protams, tas, ko mēs tālāk Eiropā varam darīt, lai stiprinātu kontrolas pret naudas atmazgāšanu, kas ir potenciāls risks jebkurai Eiropas valstī, tas tālāk ir jādara. Un tātad vēlreiz es gribu izteikt liels paldies Baltskungam. Vielen Dank für ein gut ausgeglichenes Bericht. Paldies.